Atsasada te janei, te pituo lūga štendereiša. Ni baltoka, ni malnoka, kai tas lūga štendereiš. Mes runojame iši. Mes esam dricani, mosani, sivani, cilvaki. 20. Gadu pirmajos Latgaliskos avīzēs pat vienu breidi nūzībē dričāni. Nu tā tad nu driča. Kaut gan nevienā uzvorda dričāns vai dricāns nav, jo tas ir tēri tikai muižas centrus. Bet ar ko viesturiski tas ir saistēts? Tā vītei audzētos dričus vai nu, protams, kāpēc? Protams, viena no kultūram. Un arī tas otrs vords dricinoj, tricinoj. Pa pakolnim mēs te tricinojamies. Auga driči, mēs te zemnieki rateņus tricinojamies. Vot es tū pašu baznīcu. Mēs iztādījām trejiem kolniem, esam tas centrs izavītojis, muižas školas kolns, baznīcas kolns un vucina kolns. Jo mēsim dzeņagolā ir mozijas loča dieksnis, lalijas loča dieksnis, tīpat blokus ir loča pūrs, vilka dūbe. Redziet, kādi nosaukumi? Nu dieksnis ir tot, kad nūdecis tas ir mešs. Nūdecis mešs? Dieksnis. Ja te goja runā par tīm vītvordiem, tad mūsu pusē ir ļoti daudz solu. Līps saļs, brīžs saļs, kubulu sola, ēgļu sola, prīžu sola. Es domāju, skaidrojums ir tāds, ka tī ir tāda zama pūraina vīta, kur bija augstoks, tī bija kaut kāda arī tie solā. Andris ir tie mūs leizdricanus, lubonatus leidzonums, nu tī pamitroksi valna kokcīm, tī ir tūmār viss, un tāpēc tī tos solus, nu tīšam solus. Tā, bet pie mūsim iz mūsu pusi ir tas krīviskis dzeraunie. Mēs dzeraunies. Tī, kur dricanojās, tī ir dzeraunis. Nu jā, porsā kušneri, bet vēl mūsim šausmīgi daudz ir elkušņu. Tas ir asinova. Jā, izplatīt tokīs uzvords un skaitliski visvairāk pie mūsim ir elkušņu. Tad ir kindzuļu daudzi, laizanu, bet nu, ir mūsim arī skaisti latgaliski vītu, rudzu sīki mūsim ir, nu vai nav skaisti. Dricanu apliecīni ļoti daudzim tādiem apdzīvotiem nūgobalim, sāģom, dzeraunim ir igauniskai. Somu, kur izceļsime, jau tepat blokus tev lempi, zuiči, estas. Nu, var sakot, izpējams, ka arī tika kādreiz īvasti apmainis ceļā, vai kā tur nazini, nu sapirkt igauņu kādi zemnieki, tāpat kā Lūdzas igauņi, tie jau vēl lielokā tie kolonijā bija. Un mums pat bija uzvots Esta, Lūdzas revolucionārs Dominīks Esta. Nu tā kā, jo kaujinīki divus baznieckungus nūslaktēja 19. Godā, tad kāds baznieckungs esot tūs estus nūlodies, un tad jau man radinīki, nu, mētiņas skolā školnieces to es tā, ka jau, nu, jau ir 4. Paudze, un uzvorda esta vērīšu linijā nav patīsai. Bet es vēl gribēju, ka mēsim ir raibīji. Pēc latgalīšu rokstu valūtus jau raksta kuplais, raibais, a mēsim ir raibī, un mūsu vītējīs dzēnīgs Oskars Orlovs ir raibīs suņs, kaut gan vajadzētu raibais valūtnīcis jām soka, tas ir raibais, a jūs tā ir suņi atmetē, bet palika raibīs. Nu, tādī slovanokī dricānīši, kas īt protā. Oi! Nu, socit! Pats vecokīs, kas mēsim slavinība, Barons, Gustavs, Manteifeļs, kameru iztīnēti. Jā, pēc tam viesturnīgs Boleslavs Brežgo, kas par Latgali ir raksties. Visa gromat izdevnīce ba Latgalīšu ir dricanīšu rūkos. Bet drukas aizlīgums dzimbūšana atcelta, Gustavs Manteifeļs arī dzimbūšanas aktu. Tulkoja latgaliski. Nu, un nokušīs ir Vladislavs Loķis, kas jau Ulmaņa laikus izsita tos pīcas gromotas latgaliski. Uzuļenš Sandis arī pamotē ir dricanīts. Es nedrīkstu nepieminēt mūsu jaunāku un slavenāku sportistu. Sportisti bija Aureliju Zariņa. Bija tik augstā līmenī, ka ja bija 9. Klasi beidza, kad jau uzaicināja Somijas klubs spēlēt Somijā. Latvijas simtgadēji mūsim bija grandios pasaukums. Divu gadu garumā mēs taisām vispasaules dricanīšu saītu.
Neticēsit, kādas sejas bija tajā pasaukumā. Es vienmēr esmu leposies ar to, ka dreciņši, mēs jau aizbrauc kaut kur citur. Nu, jūs esam labi, jūs esam ir ēriņš. Jā, mēs esam ir ēriņš, jā. Bet ne tikai ēriņš, mēs esam ir izcili školotoji. Ir arhitekti, ir mediki un vispār dreciņi ir tādi stipri. Nā, vai dreciņi ir... Vairāk latviskas vai latgaļiskas? Latgaļiskas, protams, pirmos Latvijas laikā, kā mēs te mīlam sacēt, 5000 dvieseļu bija. Kur ir baznīca? Drecanūs ir baznīca. Tī ir arī centrs. Najau kūdras fabrika un daudzie ūkļu mojas ir galvenos. Un mēs, protams, te esam latgaļiski, lejas gols arī luterāniski latviskas. Baznīckungam nudrušinom, ka Latvijas laikā vienīgajam bija vīglo mašina drecanūs. Tā tad čakli maksoja tos nūdavus baznīcai. Nu, un ja tur izaprecējās, īgoja kādi slāvu šim porstovi, to tī tika porlatvuskoti. Visi platanovi drecanu runoja latviski, goja skulos un viss. Nu, manas mammas mutis atdzīrīja jau tādus ļuņķi. Vot kurš var uzmiet, kas tas ir? Tie ir šlinka meita. Vot ļuņķi, neko negrib darēt. Bešteja, tāds piemērs, ka visu tā piemērs sadara nadarbus, tu mamma staigoja lomojas. Ak, tu bešteja, tev tikon pītaisīja māslu. Kaut kas tāds, ja ir svarīgs, jāizdara, bet nezinu, kā tie. Tad, vat, es sacēju, nu, vai grāks, vai spāsiņa. To es saprotu, ka tas tā spasiņa, nu, to krīvu vārdu tas bija. Porstieču vienu reizi mētis draudziņi ar vārdu bazvins. Nav arī vīstoši, tad, kam ir nātniežu, ja naparodīju, bet sātā man ir bazvins. Jā, man kaimiņīne bija vēl vecu, nu jau sen jau mirusa. Oi, aizskriņš šklepi atnesti tī kopustu burceņu vai spanēt vai ko. A kas tas tās šklepis? Nu tās apiedžu, ka tas ir pogrops. Bet ja tādus ēstini latgaliskus vārdus, lūdzu mīlī visi, kuri dzied mūsus, palosīt Romonas paitana dzējuļus. Kirpa, zinīt, kas ir? Nu tā kā zords, bet ja viss nebija nu divus slēpu, a vīna tāda taisna, tī varugu un labību kaļtās. Un tad zeme, mēs tā plotāji sakom zeme, citur ir tā zeme šaurūk. Tad mūna saime moti sauca par māmu. Mēs jums tagad ir trešo izlūksni. Mēs panamam latvīšu vārdu un nu sakom lokots. Nav uzskusts. Vispār, kā es braucu iz pūļaju, man arī ļoti sabruka tas latgalīšu eistūs vordu krojums. Sveita, kopka, plebaņa. Un tad saka, nu, kirši tokie, nu, ko sakot, vīšņis. Kirši atgots ar vocīšim. A vīšņis, nu, krīvējs, jo nauga, piemēram, Latvijā. Nu, kuras puses mēs sadzirdējām, tāda ir slāvi un balti, ir tuvokos tautas, arī pēc DNS un visa. Un kur tas ir sacēts pa tū pašu lizēku vai citu vordu? Ka tomēr varbūt tī slāvi blokus dzēvojot ir panāmuši jūkai, nu, baltīšim. Mēs jums rīguši pīns bija rīguļs. Dzēram rīguļi. Nu, protams, mēs ēdam pancaga un uzbora putru, kas ir jau polonismi. Protams, likom svistu spotkos. Pietī mēs ļējam jūdiņi ar lipaini. I vēl bija ļundurka, tas pat. Tā arī, ka ar vistam mēs jums ēt nozadarbotīs. Man atmiņā ir atavs vārds zopers. Parasti, kad vistas kaut kā stulbē uzavadās, es jūs par zoperim saucu, nu vienkārši tā pat. Un tad es trešā klasē, kad mēs laikam mocāmies, es uzzinu vārdu, kas ir tiercēta, ka školotāja atlaiš ar lineālu pa pirkstim, tā ir tiercēta pagreitas dieļi noticēja. Vēl mēs kūpā ar rogokīšim, liec pat ļenčim, esam tī keižatāji. Nav uz ko vai kā, bet mēs keižatāji. Līta, un nav uz da vai jā, mēs arī esam apgabals, kurš saka nuj. Mūsu folkloras kūpu sauc Bolta vīšņa, bet bija tādi kuriozi, ka mūsu uzskatāja par Boltu kirša kūku, jā? Tādēļ arī Bolta vīšņa ir Bolta gaška. Vispār latgaļīšu runu visvairāk samaitoja paši latgaļīši.
Vot kā jau jūs tā jūtīgi pasacāja. Atšķirīgas tos izlūksnes. Starp citu, tie brukaņīšūs nav okei. Okay. Mūsim ir kai. Ja te pīmiņā buļvis, mums vatstāvs audzēja guļbis. Es nāsu satītis nevienu angli, arī nevienu krīvu, kurš smītūs par to, ka nepareizi runojo valūdā. Latvīši nu vītis, eik, kai mēs smīsimēs, kas zino, kas esmu nu latgalis. Visas izlūksnis, visas runas ir pareizi, runas ir pareizes, bet rokstu valūda gan ir vīna un normēta, un tī mēs lītojam kai. Un tī mēs lītojam raibais. Es esmu atradus vienu rakstnīku, Dricaņīti, Antonu Matvijānu, kura pirmī raksti, kas man ir vīgli losami. Pie maizētas cepšanas mans pienokums bija porsējot miltus ar smalkoku sītu, izslaucēt, izkurunot to cepļi, uz lizes saļikt skaļbus vai kļova lopus, aizlikt zāslonu. Visu citu darā mamma. Nama rudzei. Kas tie zinoja, kas tas ir? Narunoja muļķības. Rīvkoj, nu, narīvkoj pa ustobu. Vacuļs. Nu, tad mēs pupus galdām, buļvus laupjām. Nu, mēs jums bija bišu kūzuli. Lai mēs neītu pie morka, mēs jums pasaka, ka tie bainīgs īraus iekšā. Dzanūklus. Klīdz ratonkas. Ovētīs ir bļēņotīs. Tāpat kā vilkom mugurā, nav uz ģērbēmēs, vilkom mugurā. Ko jūs bija na opovi, bet kadaki? Švorbodamīs. No? Leigodamīs. Jā, jā. Osbors ir putromi, aitas tie pancaks ir grūbus. Es veikalā mīļoju tā paprasēt jaunom pordevijajom. Cīži patīk, kad jūs tā... A jūs tā iz vienu pusi, iz otru. A kas dagola tā izreizes negrib atdzīt? Te, kas nok no Baltkrīvējas, te vat saprota. Iztostiešu šo Joņa stostu. Sokis dzīvot Dricānos, īt vītajā veikalā. Īti prosam, man lūdzu vīnu olu un vīdot vīnu i olu.